Rīts pie Rīgas domas ēkas sācies visai darbīgs, ar plakātiem, uz kuriem rakstīts Lucavsalas dārzi rīdziniekiem, nevis biznesmeņiem, attīstīt nevis aizvietot un citiem, sanākuši mazdārziņu nomnieki. Tur zaļā oze, Rīgas plaušas ir, teiksim, tādā ziņā. Nu, tas nav prāta darbs, ko tagad pašlaik viņi ir izdomājuši Rīgas domē un visu pārējo tur tas. Es kopš esmu 2006. Gada Rīgā, nu tā vienkārši superīgi. Rīdziniekiem nevajag tālu braukt. Mēs esam par Lucavsalas zaļās zonas saglabāšanu. Viņa jābūt zaļai, vajag viņu attīstīt, nevis aizvietot ar kaut ko, kas varētu būt citur. Un attīstīt arī futbolu Latvijā, nevis varbūt būvēt liekas būves kaut kādas. Arī domnieki nebija vienas prātis, vai būtu pareizi futbola stadionu būvēt tieši Lucavsalā. Opozīcijas deputāts Mārtiņš Kosovičs ieceri nosauca par sasteigtu un pieļāva, ka šis punkts sēdē ielikts tikai tāpēc, ka šomēnes gaidāmas futbola federācijas vēlēšanas. Kā zināms, Olafs Pulks pašlaik ir futbola federācijas viceprezidents. Man šķiet ļoti amizanti, ka šim visam tiek rezervēts viens no labākajiem reti, kam kas vēl pašvaldībai piederošs laukums 10 hektāru apjomā. Un man ir baža, ka patiesībā viss tas beigsies ar tādu, ka mēs uzbūvēs šo ēku, uzbūvēs ofisu, uzbūvēs viesnīcu un stadionam naudas nebūs. Savukārt Pulks noraidīja šos pārmetumus, uzsverot, ka sēdē ir atstatījis sevi no šī jautājuma. Tas, ka šis šobrīd tiek skatīts aprīlī, es teiktu, ir sakritība, jo būtībā dokumenti bija sagatavoti jau uz marta sēdi, bet īpašuma komitejas vadītājs man palūdza, vai nevarētu. Nu, tā kolēģiāli mēs runājām, viņš saka, varbūt mēs varam neskatīt, jo viņiem ir ļoti daudz skatāmie jautājumi. Nu, tā mēs arī vienojāmies. Nevajag pārvērtēt šīs manas spējas šeit. Man, protams, tas varbūt glaimo, bet nu, tā nav taisnība. Gandrīz 3 stundas domnieks sprieda, vai dot zemi stadionam vai nē. Jautājumu un diskusijas bija daudz. Pirms jau šī infrastruktūra iznīcinās zaļo teritoriju, par to jau šeit daudz runāju un ne šiem argumentiem piekrītu. Otrs, domē nebūs nauda šai infrastruktūrai. Tomēr lēmums pieņemts. Lucavsalas zemes 10 hektāru platībā uz 5 gadiem tiks nodotas Latvijas futbola federācijas bezatlīdzības izmantošanai. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.